Jā, kamera rakstās. Yes. Roberts gatavs. Jā. Nu, pietiekam drūms laiks, gribējās kaut ko tādu motivējošu, iedvesmojošu par tavu ceļu. Starptautiskā motoru filmu pasniegšanas ceremonija Londonā. 15 dažādas kategorijas, katrā pa 8 nominācijām. 2020. Gada balvu par labāko pasākumu atspoguļošanas video saņēma Roberts Vītols un viņa kompānija RobiWorks. Latvieši veidoja video apskatu par Volreis drifta sacensībām Spānijā Navarra trasē. Mēs uz šo te balvu gājam gadus 5-6, jo tur sacenšās tādas lielie visi brendi, lielās reklāmas, lielās autofilmas, un tur viss notiek ļoti daudz nolēma tajā viņa budžetā. Ne? Un mēs esam tie nu, kas mēģina tur uzlikt augstāk par savu pakaļ un kaut ko pierādīt. Ja? Un tad tie 5-6 gadi mēs bijām tikuši vairākas reizes finālos, nu, kas ir tie top tās izraudzītās filmas no visiem, nu, kas pasaulē iesūtās filmas. Un tas mums likās vau, bet nu, tik tā, kā mēs tagad uzlicām, ka tas bija tāds foršs tāds nu, čeks, jā, ka tas ir izdrīts. Un tas man ļoti, gan man, gan komandai ļoti daudz nozīmē, jo nu, mēs to esam beidzot izdarījuši. Roberts jau 13 gados sapratis, ka video ir lielisks veids, kā izstāstīt stāstus. Ar draugiem pagalmā sācis filmēt, kā pats smēja bojevikus, un drīz vien sapratis, ka savu dzīvi vēlas saistīt ar audiovizuālo mākslu. Tāpat ļoti patikušas automašīnas, tāpēc likumsakarīgi nonācis līdz motorsporta filmēšanai. Pirmo reizi arī dzīvē ieraudzīju, ko nozīmē drifts, un es sapratu, ka tā ir tādā, nu, tas izskatās tik skaisti no malas. Drifts, dūmi mašīnai, sānslidēja, ātrums, tandēmi. Es sapratu, ka tas ir tāds, nu, tāda jauna mīlestība radās tieši pret driftu. Tad jau arī viss sākās tā par nopietnu. Liela uzmanība stāstu veidošanai, nevis vienkārši video atskatu ražošanai. Niansēts fokus arī uz skaņu celiņu. Tās ir lietas, ko novērtē šāda satura patērētāji. RobiWorks ir viens no retajiem Latvijā, kas saņēmis YouTube sudraba pogu. Šobrīd kanāla abonentu skaits pārsniedzis jau 165 tūkstošus. Populārākajiem video ir vairāk nekā 3 miljoni skatījumu. Tāpat Roberts izveidojas atsevišķu kanālu, kur tiek atspoguļota viņa ikdiena dažādi piedzīvojumi. Autosportu filmēšana radījusi vēlmi pie stūras sēsties arī pašam. Un viņam ir pienācīga vide – neliela trasa slēgtā teritorijā, turpat draugiem piedroša autoservisu un pārsimt metrus tālāk arī vieta, kur veic auto restaurēšanu. Un tad šī ir tā mūsu Disneylanda, kur mums tā kā varam piepildīt šos te sapņus. Tēriņu vieta, ja? Jā, šī ir tā vieta, kur nauda tiek iemest vienā lielā melnā caurumā. Un ļoti labi, ka mums ir diezgan liela teritorija, kur līdz parādīsim, kur mēs varam visu šīs te, mūsu miskastas arī kaut kur nolikt. Jo pie mājām jau, protams, ka kaimiņi jau ārdās, ka tur par daudz kaut kas stāv. Jo, zini kā, man ir tā liela atkarība sapirkt visādas lētas miskastas un te trasē viņas nokaut. Tā kā, nu, tas arī viss tas radošais process, kā es teicu, kaut kā vajag kaut ko pamainīt. Un jā, tad šī ir tā vieta. Nu, cik te mašīnas ir tavējās vai jūsējās? No visu autopārstu. Nu, diezgan daudz īstenībā. Un man, es negribu skaitīt savādāk brači teiks, lai es kādu aizvācu vai pārdotu beidzot. Jo, bet man ir tā, ka es nopērku, es ļoti ātri pieķerās tām mašīnām. Un es nevaru viņus pārdot vairāk. Man gribas viņus, pat tas neglītens rozā, to es arī negribos pārdot, jo, nu, baigi pieķēries esmu viņai. Jums liekas pretīga mašīna, bet īstenībā baigā tēma tā ir. Eiropa, Āfrika, Āzija, Ziemeļamerika. Video veidošana aizvedusi uz dažādām pasaules malām, ļāvusi iepazīt atšķirīgas kultūras. RobiWorks komandā ir tikai 3 cilvēki. Uz lielākiem filmēšanas pasākumiem tiek saukti papildu spēki. Liepainieks atzīst, ka viņu panākuma atslēga ir lielā atdeve. Tas nav normāli, tas, kā mēs filmējam projekts. Tas ir vairāk nekā normāli cilvēki. Nu, piemēram, tāds ārzemnieks, viņš tās savas stundas atstrādā. Nu, nerunāšu pa visiem, bet viņš tāds ar mazliet baltiem cimdiņiem. Tad mēs esam tādi
nu, čaļi, kas iet uz 100% un neatslāpstam. Un līdz ar to tu pamanīji arī ārzemnieki, pateicoties tam varbūt mūsu tai deksmē, ka mēs ļoti gribam sev pierādīt. Mēs tad arī daudz, kur vairākās pasaules valstīs esam braukuši un filmējuši un tā kā izkonkurējuši vietējos. Tā kā vietējo varbūt tā skatās, kas te kaut kādā Austrumēropa ieradās, jā, kas te notiks tagad, kāds sakars vispār, kāpēc mums nedod nu, šos te projekts. Un, esam iekarojuši kaut kādu vietu arī pasaulē. Nu, piemēram, ja tu Amerikā filmē, un tev saskarien 20 Azijā apkārt un saka Robi Works vispār, nu tā ka liekas kāds sakars, nu es tur baigi neparādos tur, bet viņi zināja un kas mēs esam un viss tas bija tāds jā, sapratām, ka kaut kādu vietu pasaulē arī tajā drifta pieņasim lauciņā ekstremajā sportā mēs esam izcīnījuši.